Situācija Latvijas ekonomikā pat laban nebūt nav spīdoša, un mēs ne tikai strauji nevirzāmies uz Eiropas Savienības vidējo turības līmeni, bet arvien vairāk atpaliekam pat no kaimiņiem – Lietuvas un Igaunijas, tā norāda Latvijas bankā. Neveicot nekādas reformas, valsts ekonomika bez lieliem satricinājumiem varētu augt par apmēram 2,5% gadā, taču ar to nav gana. Ja Latvija saņemās un beidzot sāk ieviest realizēt reformas, par kurām jau, es teikšu, diezgan ilgi runāts, ja, nu mēs pārskatāmā nākotnē turpmākajos 10 gados varam dubultot potenciālo izaugsmu. Latvijas banka straujākas izaugsmes pamatā noteikusi trīs faktoru mijiedarbību. Tie ir darba spēks, zināšanas un investīcijas. Vispirms par darba spēku. Lai gan Latvijā pašlaik nodarbinātības līmenis ir tuvu vēsturiski augstākajam, tas joprojām uz Eiropas fona ir tikai viduvējs. Papildus tam trūkst arī efektivitātes. Tā piemēram valsts pārvaldes sektorā, lai gan tas ir krietni lielāks nekā citviet, efektivitāte šajā ziņā slikta. Vēl viens svarīgs aspekts – arī veselība. Arī hroniskās slimības, kas varbūt atsevišķos gadījumos arī liedz pilnvērtīgi iesaistīties tajā darba tirgu, un to mēs redzam arī kā būtisku izaicinājumu. Nereti darbinieku efektivitāti nosaka arī to prasmes un zināšanas, īpaši tehniski sarežģītās ražošanas nozarēs. Mums ir jāiegulda izglītības sistēmā, ja, pētniecības attīstībā un izglītības sistēmā. Nu, izglītības sistēma jau nevar būt atrauta, ja, piemēram, pamat izglītība no augstākās izglītības, lai mums būtu daudz talantīgu studentu, mums jābūt daudz talantīgiem skolniekiem, ja, kas tālāk iet studē augstskolās. Ja, tā kā ieguldījums izglītībā zinātnē tas ir, man liekas, viens no priekšnosacījumiem, lai mēs arī nu, turpmākos 10-20 gadus varam uzrādīt pietiekoši strauju izaugsmu. Un visbeidzot par investīcijām. Arī šajā ziņā diemžēl atpaliekam no pārējām Baltijas valstīm. Mums jābūt daudz drosmīgākiem, finansēm jābūt mētiecīgākam. Latvija ir ļoti mazs tirgus. Mums attiecībā uz vērtību ķēdi ir jābūt diezgan nu, tādiem provokatīviem, ļoti mērķētiem. Mēs nevaram atļauties izšķēdēt savus resursus visos iespējamos virzienos. Latvijas banka kā īpašu problēmu izcēlus privātās investīcijas, īpaši mājsaimniecības sektorā. Krišs Kairs, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.